Šodien parunāsim par noslēpumainajiem 30 kilometriem, caur kuriem tiek šobrīd ietekmēti ne tikai akciju tirgi, bet arī visas pasaules ekonomika. Pasaule šobrīd tiek ietekmēta caur Hormuzas jūras šaurumu, kurš ir tikai 30 kilometrus plats, bet caur to līdz kara sākumam plūda 1/5 pasaules naftas un gāzes, ko lieto visa pasaule. Un tāpēc nav svarīgi, ka tu nedzīvo Arābu Emirātos vai Irānā vai Saudu Arābijā. Šis attiecas uz katru no mums un it īpaši uz investoriem. Kā izmantot šo situāciju savā labā, lai veiksmīgi veidotu portfolio nākamajos mēnešos? Kai paskatāmies kopā kartē. Šeit tu redzi Persijas līci no augšas, Irāna, apvienotie Emirāti, Saudu Arābija un Omāna. Un šeit jūras šaurums, kas ietekmē šobrīd visu pasaules ekonomiku. Un ja tu pirmo reizi dzirdi par šiem jautājumiem, tad tu varbūt varētu vaicāt, kāpēc tad visi tie kuģi brauc tur iekšā tajā jūras šaurumā, kāpēc viņi nebrauc apkārt? Paskatāmies, kur ir atslēga. Jūras šaurumā ir svarīgas naftas un šķidrinātās gāzes uzpildes vietas. Tāpēc kuģi brauc tur iekšā. Kad viņi ir sabraukuši iekšā, viņiem kaut kā ir jātiek arī ārā. Un tie 30 kilometri ir ļoti šaura vieta, un ne visas vietas ir pietiekami dziļas, lai lielie tankuģi izbrauktu tam cauri, it īpaši situācijā, ja tiek draudēts ar zemūdens mīnām. Un iedomājies vienu tā saucamo supertanku kuģi, kurš ir garāks par 2 futbola laukumiem. Un tajā ir 2 miljoni naftas. Iedomājies, kas notiekās, ja šāds kuģis uzskrien uz mīnām vai tajā trāpa drons. Tāpēc pie šīs saspīlētās situācijas daudzi kuģi šobrīd vienkārši nekustās. Un ir vairākas valstis, kurām tas ir izdevīgi. Kur šobrīd ir problēma? Kopš februāra beigām Irāna praktiski šo šaurumu ir slēgusi. Un martā caur to izgāja tikai 150 kuģi sakāvoti, un parasti tie ir 3000. Un simboliski mēs šo situāciju varam skatīt, kā vārda tiešā nozīmē piegriests krāns, un tas atstāja iespaidu uz naftas cenām, kuras šauj uz augšu. Naftas cenas ietekmē visu pārējo ekonomiku, piegādi, loģistiku, apdrošināšanu, produktu cenas, kuras mēs pērkam veikalā. Un ja februārī, martā ir kāpušas augšā naftas cenas, tad mēs nākamajos mēnešos varam rēķināties ar pamatīgu inflāciju. Vienkāršā valodā, ko nozīmē inflācija, kā pa, piemēram, 100 eiro, tu pēc mēneša nevarēsi vairs nopirkt to, ko tu vari nopirkt šodien. Un visa šī situācija patiesībā mums rāda, ka ir jāsāk domāt, kā saglābt savus līdzekļus. Un neviens cits, kā tikai tu pati var uzņemties atbildību par šo situāciju. Un tas, ko es varu piedāvāt tev,
ir pievienojies Finansiālās neatkarības klubam, kur mēs politiskos notikumus tulkojam tā, lai iegūtu mūsu portfolio. Ja gribi piedalīties sakarīgās sarunās par to, kādas akcijas un fondi varētu kļūt interesanti, spied uz saiti zem šī video un pievienojies Finansiālās neatkarības klubam. Visā šajā jēzgā pa vidu ir noticis vēl viens notikums, un proti 28. aprīlī Arābu Emirāti izstājās no OPEC. Kā mēs to varētu salīdzināt, tas būtu tā kā Vācija izstātos no Eiropas. Kas ir OPEC? Tās ir naftas valstu savienība, kas savstarpēji vienojās par to, cik daudz naftas tiks iegūtas un iedotas pasaulē. Un attiecīgi tādējādi tiek tiešā veidā ietekmēta naftas cena. Un šajā saspīlētajā situācijā Arābu Emirāti pateica, nē, mēs negribam ierobežojumus, jo mēs varam iegūt vairāk, nekā mums to nosaka OPEC, un izstājās. Ko tas nozīmē īslaicīgi? Kamēr Hormuzas šaurums ir ciet, tikmēr naftas un enerģijas cenas būs augšā. Tomēr tiklīdz kā situācija nomierināsies, tā naftas cenas atkal kritīsies. Un vēl viena lieta ir notikusi šajos 30 kilometros un Persijas jūras līcī. Pirmo reizi Irāna atļāva norēķināties par kuģiem uz Ķīnas joņiem. Un tas ir tik liels notikums. Un kāpēc tas ir tik svarīgi? Tāpēc, ka runa ir par dolāra stiprumu. 1974. gadā dolārs tika atkabināts no zelta un simboliski piestiprināts naftai. Un tas ir gads, kad ASV un Saudarābija noslēdz vienošanos, ka par naftu visā pasaulē varēs norēķināties tikai ar dolāriem. Un apmaiņā ASV sniedz militāro aizsardzību. Un no šī laika mēs varam teikt, ka dolāra stiprums ir piestiprināts naftas cenai. Un ko mēs redzam šodien? No OPEC iziet spēcīgākais spēlētājs, jo saka, es gribu iegūt naftu tik, cik es gribu, un Irāna parāda vidējo pirkstu Amerikai un pasaka, lūdzu, jūs varat norēķināties arī ar joņiem. Un tas nozīmē dolāra vērtības un ietekmes krišanos. Labi, tā vēl nav dramatiska krīze, bet šis solis ir tik simbolisks un praktisks vienlaikus. Un jautājums investoriem ir, kā šo situāciju izmantot savā labā. Tas, par ko es šeit runāju, protams, nav vienas dienas vai nedēļas jautājums, tas ir ilgtermiņa process. Bet, ja mēs zinām, kas notiekās fonā, mēs varam iespējams izdarīt veiksmīgākas investīciju izvēles. Un Finansiālās neatkarības klubā mēs runājam par to, kādas akcijas tieši iegūst no šīs situācijas. Un šeit mums ir jāskatās jau ģeopolitiski, ne tikai uz tuvajiem austrumiem. Mēs varam skatīties uz dažādām valstīm, kas notiek Norvēģijā, kas notiek Brazīlijā, kas notiek Ķīnā, un pāri visam naftas cena. Paskatāmies uz naftas indeksu. Mēs redzam šeit, kā šī gada sākumā mums ir lēciens pie indeksa gandrīz pa 100%. Un, protams, ka lielie uzņēmumi seko tam līdzi. Paskatāmies kāpumu pie Chevron, Amerikas gigants. Wow! Paskatāmies kāpumu šajā pašā laika posmā pie PetroChina. Interesanti.
Un tagad paskatāmies, ko dara virši. Interesanti. Šī nav kritika. Šis ir par to, ka, ja mēs gribam veiksmīgi investēt, tad mēs drīkstam iepeldēt arī lielajos ūdeņos. Šeit domājam līdzi, un ja ir vajadzīga motivācija, izēja uz lielajiem tirgiem, pievienojās Finansiālās neatkarības klubam. Un Finansiālās neatkarības klubā mēs ejam cauri visiem šiem uzņēmumiem, skatāmies plusus, mīnusus, daudzi mēģina demo kontā īstenot savas treida idejas, un kopā vienmēr ir vieglāk. Kuras būs nākamās haipīgās akcijas? Mikročipi, pusvadītāji, tur vilciens jau ir aizgājis, tur lielais lēciens jau ir bijis. Kas būs nākamais lēciens? Tāpatās kā pie naftas, daudzi kluba biedri paņēma līdzi šo te kāpumu. Un vai tev ir bāzes stratēģijas, un vai tu zini, kā rīkoties kara ekonomikas apstākļos, un ko darīt, ja lielākā daļa akciju tagad ieies lāča tirgū, tad kurs ies uz leju, un tam visam ir vajadzīga sakarīga domu biedru apmaiņa. Un tāpēc es aicinu tevi pievienoties, spied uz saites, tu nonāksi šajā lapā Finansiālās neatkarības klubs, maksa ir par mēnesi, tu vari pievienoties uz mēnesi, mēs iepazīsimies, paskatīsies materiālu, tu iepazīsies ar stratēģijām, tu iepazīsies ar sarakstiem, ar investīciju idejām, un tad tu varēsi izvēlēties, vai tu paliec kopā ar mums, vai turpini vienkārši ar jaunajām zināšanām savu ceļu tālāk. Seko līdzi ziņām gudri, jo tās palīdz veidot veiksmīgu portfolio. Negaidi paziņojumus presē, jo, ja masu mēdīji ziņo par kādiem akciju uzņēmumiem, tur vilciens jau ir aizgājis, esi gudrāks un atrodi šos te impulsus, lai iegūtu no nākotnes trendīgajām akcijām. Ne tikai trendīgajām, bet vienkārši loģiski izsacināmām. Es ceru, ka šī informācija tev palīdzēs veikt gudrākas izvēles, lai tavs portfolio vienmēr ir plusā. Tiekamies!